Kaspar, jūs teicāt, ka ir arī dažādi parazīti, kurus var atrast aknās ehinokokus? Jā, tas ir viens no biežākajiem parazītiem aknās ehinokokus, ko Latvijā arī var sastapt. Un slimnīcā mēs viņu nereti redzam. Sākotnēji viņš izskatās kā veidojums, viņš ir kā tāds sakaļķojies, kaut kāds liekas tā kā audzējs. Bet tādi gadās. Cirēs viņi ir cistiski, un tā kā cistas izskatās. Cik bieži tāds atrodas un kādos gadījumos tas var notikt? Ko tas cilvēks darīs? Kad... Precīzi statistiku es nepateikšu, bet visbiežāk viņu iegūst ēdot termiski neapstrādātu gaļu. Vai medījumi vai visbiežāk medījumi? Un tad šie parazīti viņi caur zarnu traktu un asnīm nonāk aknās un tajā arī aug. Un cirēs viņi izaug ļoti liela, ap 10 centimetriem, un tas dažkārt ir letāli.